Reku kāziņa, pasties, re. No Austrumvācijas uz Latvijas laukiem ar domu par savu kazu saimniecību un sierotavu. Tas ir stāsts par Štefenu Milleru, kurš kopā ar dzīves draudzeni Rutu un dēliem no jau 8. Gadu saimnieko meža ieskotajā Burkānciemā Ļaudonas pusē. Štefens Vācijā studējis ģeoloģiju, strādājis arī Skandināvijā, taču sapratis, ka biroja dzīve nav viņam domāta. Lai arī ikdienā laukos darba ir bezgala daudz, te viņš jūtas vislabāk. No šitiem 10 gadiem tagad ir no Latvijā un mana visam, ko es domā, no dzīves stīlā ļoti nav tas, kā bija no Vācijā, arī paldies no Ruta. Tā viņa dzīve filozofijā es daudz mācā pie šitiem un šeit ir tiešām labāk, kā Vācijā. Vācijā es negribu atpakaļ tikai, nu, šeit ir salāks, šeit no pats rokam taisa daudz vairāk, kā Vācijā, kā es daru šeit no šitiem. Laiks no Vācijā būtu tā visu dzīve, tā laikā tā var būt tā pat taisa, bet nu, šeit ir sālāk, klusāk, mērīgāk, foršāk. Kad Burkānciemā viesojas turisti, tie tiek uzņemti īpaši viesiem iekārtotā degustāciju un sadraudzības telpā, par kuras pirmsākumiem un neticamajām pārmaiņām vēsta vien senas fotogrāfijas. Taču ģimenes maizes devēja ir sierotava. Tajā top svaigais fetas un kamambēra veida sieri, kā arī puscietais siers, kas tiek nogatavināts vismaz 2 mēnešus. Galvenā siera telpa, kur mēs gatavojam savus sierus. Mums ir 500 litru siera katls. Un gadu atpakaļ mēs sev uzdāvinājām arī tonīgo. Tas nozīmē, ka esam efektīvāki šobrīd darbojoties. Šī ir bijusi tona gūspiena, ko mēs šito nedēļu esam uztaisījuši. Būs puscietais siers, viņi vienkārši ir apsālīti un nolikti šeit noticēties. Un tad jau viņi būs pirmdien gatavi iet uz nogatavināšanas telpu. Tā ir vieta, kur visuzskatāmāk redzam saimniecībā paveiktais. Kā stāsta Ruta, gadā tiek pārstrādāts vairāk nekā 70 tonnas piena, saražojot aptuveni 6 tonnas siera. Mēs taisam joprojām pēc ļoti senām receptēm, tā kā, es nezinu, simtiem gadi apakaļ taisīja klosteros. Mums ir dabīgā miziņa, īstenībā tāpēc tas viss ir roku darbs. Jo katrs siera rituls tiek pastāvīgi apmīļots, jo, lai tā miziņa veidotos, viņš ir jāizņem no plaukta, viņš ir jānomazgā ar salsūdeni, jāapgriež otru pusīti, jāieliek plauktā apakaļ. Un tā pamazām, mazgājot ar to salsūdeni, viņam veidojās tā dabīgā miziņa. Šeit ļoti perfekti var redzēt tie, kas ir jaunāki sieri, vēl tā miziņa nav izveidojusies. Līdzās pašu gatavotajiem gos un kazas piena sieriem plauktos iegūluši arī cita veida ritulīši. Šobrīd mums sāk izveidoties sadarbība ar vienu nelielu siernīcu Rumānijā, no kurienes mēs atvedam aitas piena sieru un tad šeit arī nogatavinam. Taču lielākais lepnums kamambērs, ko Latvijā šobrīd ražo vien retais, līdztekus sieriem to arī jogurts, un tad seko nedēļas nogalis tirgos, kur Štefens, būdams galvenais tirgotājs, jau uzķēris pircēju patiesās vēlmes. Grib riktīgs aroma, riktīgs no mājas sirs un nav industriālais sirs vairāk. Tas visam saprot, tā visam zinu, bet mums sirs ir no internacionāls, no Krīgijā puse, Vidusjūra, Francija, no da internacionāls receptiem un das ir riktīgs baudi produktiem. No vakarā, glases vīns, vai alus un da mums sirs, das ir no riktīgs zīve. Mums ir Semme, mums ir Korks, mums ir Zweigs Geisch, mums ir Wiss, das ist Potenzials, Kapitals. Das ist daudz cilvēks kringi tikai dzīvo no dēna, bet nav baudi kā ir. Mums ir tik daudz vērtība tikai rinki šeit no Semme, tikai dod un strādājā šitin. Tas grūtākais varbūt Štefenam ir bijis šeit Latvijā tieši tāda socializēšanās. Ja mēs kā latvieši esam vēl pieraduši, varbūt tai savā sētā tur sēdēt un ir labi arī mēnešiem nevienu nesatikt un tad tas joks par to, ka tagad pandēmijas laikā mums jābūt tā 2 metru distance, bet īstenībā latvietis smējās, vai tad mums jāsēž ir tik tuvu. Tad nu, viņam tomēr no citas vidas nākušam, viņam tomēr pietrūkst tāda socializēšanās. Nu, kā Vācijā sēž kopā no vakarā no garāžā un no vīram runā kaut ko šeit nav tas. Tas ir nav tas traugiem, bīram traugiem, ja nav no Latvijā, nav vienu līdz tagad. Mums, es mekle!
Mums ir liels, tā liels īpašums, mums ir pilts, mums ir visam ienāca pie mums silt kafiju. Šķiet tieši pozitīvisms un darbīgums ir tas, ko līdzcilvēki viņos novērtē visvairāk. Arī nu pat, piesakot Vidzemes plānošanas reģionu un Latvijas lauku fórumu izsludinātajā akcijā, meklējam kaimiņu, kurš iedvesmo. Interesants ir arī fakts, ka ģimene sarunājas trīs valodās – Štefens ar bērniem vāciski, Ruta latviski, bet abi savā starpā angliski. Tad neviļus rodas jautājums, kā viņi ieskatījās viens otrā un palika kopā viens otra valodu tā īsti nezinot, bet īstai mīlestībai jau laikam valodu nemaz nevajag. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.